Šī gada kultūras foruma Balta nakts ietvaros Vermanes dārza plosies radošā darbnīca Rādi un Rādi. Visiem darbnīcas apmeklētājiem bija iespēja pazīmēt ar gaismu un izveidot neparastas fotogrāfijas. Katra pasākuma dalībnieka izveidota bilde piedalījās zīmēšanas ar gaismu konkursā. Nedēļas laika notika balsošana par populārāko izveidoto darbu. Rezultātā tika noteikti 4 uzvarētāji. 3. vietu ieguva Egija. 2. vieta ir Aleksandrs ar saviem draugiem un Rīta ar savu ritini. Un 1. vietu ar lielāku balsu skaitu ieguva Beāte. Sveika, Beāte! Tu esi mūsu zīmēšanas ar konkursu galvenā uzvarētāja. Tu ieguva 1. vietu ar savu foršu fotografiju. Varbūt pastāstīji, ko tur tu tādu uzzīmēsi, ka tā fočina visiem iepatikās tā. Es vēl joprojām esmu šokā. Ir tik superīgi forši. Jā, ko es uzzīmēju? Es uzzīmēju tādu sirsniņu, īstenībā tas bija ritīgi pa jokam, un galīgi vispār nebija domāts, kad piedalīšos kaut kādā konkursā, bet tur bija tik superīgi zēni, kas fotografēja, un kad viņi ieraudzīja, kad mēs uzzīmējām ar manu draugu Arturu kopā, tad viņi teica, ka Dievs, obligāti piesakies konkursam, šā ir ritīgi laba. Jo sākumā viņi smējās, viņi domāja, ko es tur ņemos, čik. Un tad jā. Jā, nu tad, tev kā uzvarētāji, jāizvēlas viena no balvām. Mums ir 4 balvas. Tas ir Kasperski antivīrus, 2 somas no Kasperska, tādas foršas, un 2 ielūgumi uz multikino. Kuru tad tu gribētu izvēlēties? Noteikti, ja es mēģinu jūsu, Kasperski, tas antivīrus, jā. Jo man šobrīd kā reizi viņš ir vajadzīgs un legāls un forši, lai viss ir kārtībā, lai dators strādā un iet, un lai nav nekādas problēmas. Tā kā jā, noteikti, kad es ņemšu to. Tā izrādījās, ka Kasperski antivīrus Beātei bija tieši tas, kas vajadzīgs. Jā, es nopirku jaunu datoru. Jā, Samsung superīgu. Un man likās, ka man viņa iekšā antivīrus programma būs uz visu mūžu, bet diemžēl man nav. Tāpēc, jā, būs ritīgi forši. Esmu ritīgi priecīgi, nežēlīgi, milzīgs, šausmīgi liels paldies. Ko tad nozīmē būt par uzvarētāju? Tas bija ritīgi superīgi. Es iegāju draugos, es biju iepublicējis draugos savu bildi, un tad man vienkārši draugs uzrakstīja, tu zini, ka tas iegūs 1. vietu? Es saku, ko? Kādu 1. vietu? Nu, kā tu piedalījies konkursā? Es saku, nu jā, es zinu, bet es saku, ko? No 400 bildēm? Ak, Dievs, nopietni! Tad ritīgais tāds šoks un pārsteigums, un jā, tad es uzzināju, ka 17. man liekas, bija pie jums jāierodas Rīga Plaza veikalā, bet tā kā es mācījos, un man nebija laiciņš, tad es zvanīju jums pa telefonu un teicu, kad es nebūšu, un kad, jā, kad esmu tā foršā meitene, kas ir uzvarējusi konkursā. Kas stāsta Beāte, šogad kultūras foruma Balta nakts bija daudz interesantu objektu un kā obligāti ir jāturpina tradīciju šī pasākuma rīkošana. Vispār superīgi, ka mums ir tāds pasākums, jo es stāstu draugiem arī ārzemēs, es, piemēram, pat dzīvoju 2 gadus Eģiptē. Un, kad es stāstu un lieku tās bildes un publicēju arī, un par to arī, kur tās sirsniņi, kur es zīmēju visiem tāds šoks, es saku, jā, mums tāds pasākums, White Nights, un tā, tad viņiem tāds šoks, kas tāds ir, saku, kad tas nav ne tikai mums, bet tas arī ir citās valstīs Eiropā, un kad mums ir tāds foršs līmenis, un kad mums arī viss kaut kas notiek, ne tikai baltās naktis, bet, vispār, tā, man liekas, ritīgi ir forši. Daloties ar emocijām, Beāte ieteica turpmāk kultūras foruma Balta nakts veidot vairāk darbnīcu, kuros ir iespēja piedalīties, nevis novērot. Man, piemēram, ritīgi patikās pretī kongresa namam. Bija tas labirints, viņš nebija nekāds nenormāls sarežģītais, bet bija tik superīgi, ka visi gāja iekšā un tur ritīgi ņēmās un mēģināja un eksperimentēja. Tad man liekas, tas ritīgi tik superīgs un interesants, jā. Jo tur arī pats var iesaistīties. Tas nav tā, ka tu aizies uz kaut kādu izstādi galeriju un tad skaties, smuku gleznu. Jā, smuku gleznu. Ok. Mums ir vēl 3 balvas no Kasperski un multikino, kuri gaida savus uzvarētājus līdz šī mēneša beigām.